Re, viss ēters ir te! Tāpat kā sabiedrībai nepieciešamas ziņas par fizisko drošību, pašlaik ārkārtīgi svarīgi ir mēģināt saglabāt arī dvēseles mieru. Vai un kā tas iespējams apstākļos, kad tepat netālu notiek karš, tiek nogalināti nevainīgi cilvēki, bet starp mums ir arī tādi, kuri atbalsta notiekošo. Par to tūlīt runāsim ar Latvijas evaņģeliskās luteriskās baznīcas arhibīskapu Jāni Vanagu, kurš pievienojies tiešraidē. Vanaga kungs, paldies, ka atradāt laiku sarunai. Spriežot pēc jūsu izteikumiem sociālajos tīklos, arī jūs ļoti, ļoti aktīvi sekojat līdzi notikumiem Ukrainā, paužat viedokli, iesaistāties arī diskusijās ar cilvēkiem, kuriem ir ļoti dažādi viedokļi par notiekošo Ukrainā. Jūs sakāt, ka cilvēki, kas attaisno Krievijas kara darbību, domā kā teroristi. Tas droši vien ļoti, ļoti nepatīk daļai Latvijas cilvēku. Kāpēc jūs tā domājat un ko viņi jums atbilda? Nu, noteikti, ka daudziem tas varētu nepatikt, taču tā analoģija ir acīm redzama tā paralēli. Es vienkārši atsaucos uz to, ka 2004. Gadā Ziemeļosetijas pilsētā Beslanā skolā iebruka kaujinieki un sagrāba ķīlniekus, un rezultātā tur tika nogalināti vairāk nekā 300 cilvēku, gandrīz 200 bērnu. Un tad šie teroristi attaisnoja savu rīcību, sakot, ka tas jums par Groznīju. Un šeit mēs tagad dzirdam, ka tad, kad tiek parādīti skati no Ukrainas pilsētām, kur tiek sagrauti un ka cilvēki tiek nogalināti un viņa dzīves izpostīts, tad tas attaisnojums ir tas jums par Donbasu. Un tas ir, teiksim, skaidrs tāds terorista domgājiens, ka, teiksim, mēs varam attaisnot vienu asins izliešanu ar kādu citu pārdarījumu. Manam kungs, jūs esat izteicies, ka kara Ukrainā ir izraisījis putinisms. Kā jūs to saprotat? Es domāju, ka tas vēl filozofiem jāformulē, kas varētu būt putinisms, līdzīgi kā ir aprakstīts, teiksim, bolševisms, staļinisms vai nacisms. Bet es ar šo vārdu saprotu tādu apziņas gūstu, kur cilvēks sasaist masīvu propaganda, kas manipulē ar viņu pašu iekšējām tādām ilgām pēc piederības dižai lielvalstī, no kuras visiem ir bailes un tāpēc to viss ciena. Un var tā novērot, ka cilvēkiem tāda vajadzība, tad ir viņu vērtības sistēma augstāk nekā, teiksim, tur brīvība vai taisnīgums vai pat cilvēka dzīvība vai labklājība. Un viņi savu pašu personīgo vērtības un cieņas izjūtu smeļas no vadoņa, kurš visus apspēlē un kurš ir tāds vīrišķīgi nekaunīgs un stiprs un no kā visi baidās. Nu, kadreiz lielai daļai Krievu tautas tāds bija Staļins, tagad daudziem tāds ir Putins. Un tos cilvēkus, kur ir šajā dvēseles gūstā vai apziņas gūstā, nu, tos varētu saukt par putinistiem. Bet Putinam lielā mērā tā lielā impērija nešķiet iespējama bez Ukrainas, un tādēļ ir šis karš, un tādēļ daudzi to atbalsta. Vai jūsprāt, ir vērts runāt un strīdēties ar šiem cilvēkiem, kas nu, tik ļoti asi iestājas nu, teiksim, tajā Kremļa pusē? Ja mēs gribam reiz izveidot nāciju tik vienot un stipru, kāda ir Ukrainā, tad mums nekas cits neatliks, kā mēģināt ar šiem cilvēkiem mūsu sabiedrībā runāt, un tāpēc ir svarīgi atcerēties apustuļu Pāvila tādu pamācību, ka patiesību vajag runāt mīlestībā, un tā mīlestība vai tā iecietība būtu vajadzīga tāpēc, lai dot iespēju atbrīvoties vai iziet ārā no tā putinisma jūga vai gūsta. Šobrīd noteikti ļoti daudziem cilvēkiem šī mīlestība un arī tāds ļoti liels dvēseles mierinājums ir nepieciešams. Mums daudziem ir paziņas, kolēģi, varbūt pat rādi un ļoti tuvi ģimenes locekļi Ukrainā. Ko teikt šiem cilvēkiem? Ko teikt mums pašiem sev, lai sevi nomierinātu? Es nezinu, vai jūs esat pamanījuši, bet katru dienu pulksten 12. Kaut kur var dzirdēt baznīcas zvanām. Tā ir tāda mūsu akcija, kas aicina cilvēkus, kad jūs izdzirdat šo zvanus dienvidū, tad apstājieties un no sirds ar saviem vārdiem aizlūdziet par Ukrainu, par to zemi, tautu un par savējiem. Un
pat ārpus pārdabiskās palīdzības no Dieva, tad, kad mēs atceramies, tad mēs esam motivēti, kad mēs aizlūdzam, mēs atceramies, un kad atceramies, tad gribam palīdzēt. Un man liekas, ja tas ir tas, ko tiešām varētu darīt arī savā paša labā, jo labāk nekā ļauties ļaunām nojausmām vai dusmām vai destruktīvām, ir kaut ko darīt, mēģināt palīdzēt, un te ir daudz iespējas, kā var palīdzēt cilvēkiem, un arī aizlūdzot mēs sevi apzināmies Dieva priekšā, un tad, kad Dievs ienāk mūsu dzīvē, jo vairāk tajā būs arī paļāvības un mieru. Speciālisti analītiķi šobrīd ļoti baidās prognozēt, kāds būs šis kara iznākums, kādā virzienā tas varētu izvērsties, bet nu, šobrīd jau droši vien skaidri tā cilvēcīgi varam teikt, ka šis naids starp divām tautām būs nu, tāds droši vien nesamierināms. Vai to vispār ir iespējams pārkāpt, tikt pāri tam, ko jūs ieteiktu? Ir tikai viens veids, kā var tādā gadījumā mēģināt attiecības dziedināt un paudžu atmiņas. Tā ir patiesa grēkapziņa, nožēla, grēksūdze un piedošanas izlūkšanās. Tā kā vācu tauta to darīja pēc otrā pasaules kara. Ja Krievijas sabiedrība nokratīs to savu režīmu un atbrīvosies un atteiksies no šī putinisma un tiesās savus kara noziedzniekus un uz ceļiem lūks piedošanu Ukraiņu tautai, tad ir cerība. Taču es domāju, ka tas nebūs vienkārši, jo to jau neļaus tas impēriskais lepnums un lielā tēvijas kara narratīvs, kur Krievu tauta sevi ir pieredus redzēt kā varonīgu upuri. Un to var saprast, jo latviešiem jau arī nebija viegli atzīt savu līdzdaļu, piemēram, holokaustā, jo mēs vairāk esam pieredušas par sevi domāt kā par upuriem. Bet citas iespējas un citas izējas nebūs. Bet vajadzīgs tas noteikti ir. Jūs tiešām cerētu un redzētu, ka tas varētu notikt? Gadu desmitu laikā tas nebūs to līdzi. Jūs esat arī paudis, ka sabiedrībai vajag tādu dzīvinošu ideju, kas iedvesmo, kas saliedē, tādu ideju, kas pārliecina pat nu, pēdiņās jāsaka tādus lāča fanus. Kas jūs prāt, tas šobrīd varētu būt? Man liekas, ka tam būtu jābūt kaut kam uz kopīgām vērtībām balstītam. Redziet, Nīče reiz pasludināja, ka Dievs ir miris, un ko viņš ar to domāja? Viņš domāja ar to, ka sabiedrība ir zaudējusi lielos tos vienojošos, iedvesmojošos kopīgos vēstījumus, kuros sakņojas tas mūsu kopīgās vērtības. Ja? Un tad ierodas tas baismīgais viesis, nihilisms, ja, kur katrs cilvēks vairs, neviens cilvēks vairs neatrod atbildu uz jautājumu, kā dēļ, kā vārdā, tur teiksim, dievas ticība, tēvzem, patriotisms, tikums. Un tas mūsu sabiedrībā bieži vien ir tāds kļūst par tādu ironizēšanas priekšmetu. Un tas nācija dara vāju. Cilvēks spēj daudz izturēt un uzvarēt tad, ja viņš zina, kā dēļ, kā vārdā. Un tāpēc mums ir vajadzīgs šāds vēstījums, domājot par to, kas tas varētu būt. Nu, es teiktu, ka latviešiem un krieviem, vien mēs nevaram saprasties bieži par vēstures interpretāciju, bet mums varētu būt kopīgs kristīgais vēstījums, kas savulaik gan Krievija, gan Eiropa ir formējis. Un tas būtu jāatrod par jaunu mūsdienu sabiedrībai piemērotā formā. Un man gribētos arī goda vietā redzēt klasiskās skaistās vērtības. Nu, protams, ne tādā izpildījumā, kā ar viņam Putins manipulē, jo viņš, teiksim, vārdam konzervatīvs vai tradicionāls ir piešķīrs tādu sliktu skaņu. Bet drīzāk tā, kā tās pasniedz, piemēram, nu, Sērs Rodžers Skrūtons, kur grāmata nesen iznāca, tas skaisto filozofs, kurš, teiksim, nu, kā teica Maks Vēbers, kadreiz, kas spējas Eiropai atdot valdzinājumu, tas pārvaldīs tās prātas. To, nu, apmēram tā es to iedomājos. Lielas paldies jums, Vainagkungs, par sarunu. Meklēsim savā ikdienā to skaisto. Paldies jums. Sarunājos ar Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas arhibīskapu Jānu Vanagu.